Vēl par šodienas aktuālāko iekšpolitisko vēsti, proti valsts prezidenta vēlēšanas un par ievēlēto valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču, savu viedokli pauduši arī reģionos dzīvojošie iedzīvotāji. Daļa atzīst, ka nesako līdz politiskajiem procesiem valstī, citi norāda uz prezidenta galvenajiem veicamajiem uzdevumiem un viens no tiem, lai Latvijā dzīve būtu labāka. Un viedokļus apkopoja Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Kamēr politiķi un politiskajā dzīvē iesaistītie šodien jau no 9 rītā līdz 2 dienā sekoja līdz saimas sēdē, tad daži reģionos aptaujāti iedzīvotāji atzīst, viņiem svarīgāks ir pašu ikdienas rūpes un arī ietekmēt viņi neko nevar. Televizijas neskan, nu es esmu pensionāra, mierīgi sēžu mājas un viss. Es godīgi teikt, es nevaru novērtēt, ja? Es tikai sapratu, ka mums kaut kas nav pareizi tur augšā. Neinteresējos, jo tāpat nekādu labumu jau nav no viņa. Jūs, ka nekādas pārmaiņas arī nebūs, jūs domājat? Es vispār neceru. Tomēr lielākā daļa aptaujātos saka, ka sekojuši līdzi un no prezidenta sagaida drošību valstī, risinājums daudzajām problēmām, tajā skaitā sāpīgo jautājumu par veselības nozares sakārtošanu un zemo ienākumu līmeni daļai tautas. Gribētos ticēt, ka būs kādi uzlabojumi tieši tautai, ja? Gribētos, nu tomēr viņš tāds cilvēks ar lielu pieredzi, bet kas būs, redzēsim. Bet kādi uzlabojumi, ko tautai vajag? Nu kaut kā ko. Līmeni uzlabot, cilvēku līmeni, lai tiešām cilvēki dzīvot labi. Ja paši pensionāri, ja? Mammas ar maziem bērniem būtu vieglāk. Protams, visiem mums lai būtu labi. Neko. Tāpēc, kad nu, tas ir viss tukša salmu kūšana. Medicīnu nolaidušas grunti. Skolas labi tur reformēt, bērnu nav. Bet arī to saimu tad jāreformē, jo tik daudz nav cilvēku, mums izbrauc no valsts, tā tad 50%, nu, nav vajadzīgi tie liekējuši tur. Pārdomātu sadarbību ar visiem vadošiem ministriem un, protams, neaizmirst par Latvijas tautu. Neizbēgam izskan arī kritika par to, ka kopš 8. jūlija valsts augstāko amatu ieņems Edgars Rinkevičs. Es nevērtēju to pozitīvi, jo es neredzu nekādu turpmāko izaugsmi Latvijas šādā vadībā. Protams, vēlējos, kā laikam arī lielākā daļa, lai būtu tie cilvēki, kuri nefigurē valdībā, un varbūt nebija ar to saistīti tik ļoti ar politiku un gribētos, lai būtu jauni cilvēki, protams. Nu, es nezinu, vai mēs no viņa, piemēram, tautu un uzņēmēju un ekonomikas ziņā, vai mēs no viņa kaut ko sagaidīsim. Es stipri šaubos, jā, jo es saku, ka viņam ir cita sfēra tuvāka viņa, kur viņš ir pieredzējis un zinošs cilvēks un gudrs, jā, bet nu, vai tautai viņš... Ja man atklāt jāsaka, es stipri šaubu. Tomēr izskan arī pozitīvs vērtējums saimas lēmumam, izvēloties Edgaru Rinkeviču, kurš turpmākos 4 gadus būs valsts prezidents. Būs jau labi, nu jauns, kaut kas savādāks. Man jau liekas, ka vajag kā šlipsa skaisti, nu, bet vai šoreiz esam trāpījuši, nu nezinu. Meitiņa vecākā ir priecīga, viņa saka, ka šito vajadzēja, nu. Vispār viņš kā politiķis ir pietiekami spēcīgs, un tad jau redzēsim, ko tas dos. Pagaidām grūti kaut ko prognozēt. Viņam ir pieredze, viņš labāk izprot visus notikumus, visus, kas, nu, visu to sistēmu, kā tas notiek. Un es domāju, ka viņš ir labākais prieks par to. Prezidents mums vairāk vai mazāk ir tieši kā mūsu sē Latvijas, kā sē, ka iznestu viņu pasaulē vairāk pozitīvismu, vairāk, lai pa mums runā un dzird, lai ne tikai hokeja sakarā, bet arī, lai prezidents mums pārstāvētu vairāk un vairāk pozitīvo. Daudzi aptaujātie atzina, ka viss vēl ir tikai priekšā. Edgaram Rinkevičam būs jāpierāda ar darbiem, kas tad arī liecināšot par to, kāds ir Latvijas jaunievēlētais prezidents un kāds ieguvums no tā būs tautai. Diāna Ābotiņa, Zemgales reģionālā televīzija sadarbībā ar TV Kurzeme, LRT Plus un Skrundas televīziju.